Sveiki visiem! Prieks jūs redzēt tik klāt lokā. Gribēju pateikt, ļoti interesanti pirmās bija prezentācijas, īpaši pēdējā par modas tendencēm, Kārliņa Luīza, ko stāstīja. Tātad ļoti noderīgi, kad jūs domājat par savu zīmolu, neņemt konkrēti, kā rādīja, krāsas, formas, bildes, bet tieši domāt, izvēloties savu mērķa auditoriju par viņu mērķa auditorijas vērtībām un tā tālāk dzīves veidu, dzīves stilu, attiecīgi, kur no šīm tendencēm, no 4 dzīves modeļiem vai situācijām vairāk atbilst jūsu tieši produktam vai modas zīmolam vai servisam, ko jūs esat izdomājuši modas tirgu ieviest. Tātad, I was just thanking Louise and Anton for your speeches, as I will overlap some of the topics with Anton's speech, and I was saying a big thanks to Louise for her introduction and how to adapt and see those trends for the target market that the young designers are or will be approaching. So today, šodien runāšu latviešu valodā par modas zīmola izveidi un virzību tirgu. Vairāk tieši no biznesa viedokļa. Nebūs atkal bildes, nebūs modīgas bildes. To jau Luīzas prezentācijā redzējāt. No. Tātad viss sākās ar ideju. Šeit būs modas procesi vai procesi, kas ir iesaistīti visā šajā no idejas līdz panākumiem stāstām. Tad ideja, tālāk jūs domājat par zīmolu, par zīmolu dizainu vai otrādi, varat arī sākt ar dizainu un tad veidosiet zīmolu. Ražošana, piegādes ķēde, mārketings, PRs, tirzniecība, distribūcijas kanāli, kā šis dizains jūsu idejas auglis nonāk pie gala patērētāja tirgu. Tā. Gribējāt starptautiski. Tātad vīzija un mērķi, tas ir, kā jūs esat nosapņojuši, varbūt bērnībā bija kāda ideja, vai spēlējāties, vai zīmējāt, šobrīd dzīvojot šajā pasaulē, ceļojot, mācoties, jums ir radusies ideja. Līdz ar to šo ideju jūs projektējat, kā viņi varētu izskatīties, kā gala produkts vai process, servis, zīmols galu galā. Kāda ir tā zīmola jūsu produkta mērķi, ko jūs gribat ar šo produktu sasniegt, vai parādīt, vai pateikt pasaulē. Tātad, kad jums ir šī ideja, uzsākot biznesu, ir šie te faktori, kas ir vajadzīgi, lai jūs varētu savu zīmolu komunicēt, piesaistīt arī finanses, dalīties, meklēt sadarbības partnerus, cilvēkus, kas jums palīdzēs gan no grafiskā dizaina viedokļa, vai no finansēm, vai no grāmatvedības, vai no arhitektūras, visi procesi, kas ir iesaistīti no produkta ražošanas līdz nonākšanai veikala plauktā. Līdz ar to tātad biznesa plāna kopsavilkums būs tas, ar ko jūs iesiet vai savā galvā, vai uz papīra lapas pie šiem konkrēti cilvēkiem, ar ko jūs veiksiet sarunas. Lai veiktu biznesa plānu, jums neatņemama sastāvdaļa ir tirgus konkurentu izpēte, vai jūsu ideja jau gadījumā niša, vai viņa nav pārsātināta, vai jūsu produkts jau nav līdzvērtīgs pasaulē. Ja ir, kāda ir viņa mīnusi, vai kāda viņa plusi, kādas stiprās puses, kādas ir cenas viņiem, kādas ir iespējas jums. Tātad tālāk ir īstenošanas plāns, vēlams minimums 3 gadu griezumā, tas ir minimums. Protams, kā arī Antons teica, jums var būt vīzija 6 mēneši produktam,
varbūt gadam, varbūt 2 gadiem, varbūt beztermiņa vīzija, bet tas arī ir īpaši Latvijā. Latvijas tirgus ir maz, mums ir privilēģijas ļoti ātrā veiklā veidā ieviest jaunu produktu tirgu. Un tad šeit šis te ilgais ceļš uz produktu varbūt nav nemaz tik nepieciešams. Tātad neatņemams posms biznesa un idejas attīstībā ir finanses un tātad naudas plūsmas menedžments. Tālāk, kā jau mārketings, lai pārdotu modi, viss ir balstīts uz mārketingu un modas un tirsniecības mārketings sastāv no nevis vairs no 4P, 4P marketing mix, bet 7P. Tātad šobrīd promotion es netulkoju galvenās vārdus nodeļu latviešu valodā, bet saglabāju viņus angliskajā versijā. Un īstenībā bija grūtības veicot šo prezentāciju latviešu valodā, adaptējot daudziem vārdiem, tieši terminiem, biznesa terminiem no angļu valodas atrast tikpat skanīgu un atbilstošu tieši tulkojumu latviešu valodā. Bet tātad, lai produktu ieviestu tirgu, jums ir jābalsta šis izpēte uz šiem marketinga 7P. Tātad promotion, reklāma, produkts, price, cena, physical environment, tas ir jaunums, kas ir nācis klāt, tātad marketinga miksā, kas ir viss, kā cilvēks grib justies veikalā, fiziski saskaroties ar jūsu preci, vai tā ir smarža, garša, tauste, tātad tieši vairāk iekārtas, kā atbilst. People, tātad tie cilvēki, kas reprezentē jūsu zīmolu, kas jūs esat, kā jūs komunicējat, vai tie ir klientu servis vai pārdevēji. Tātad atbilstoši cena jūsu produktam, kā jūs ieiesiet tirgu, kāda būs jūsu pozicionējums, vai jūs būsiet mass market, basic cenu kategorijā, vai jūs būsiet luksus produkts, luksus cenu kategorijā. Tātad visus nosaucot promotion, kā jūs reklamēsiet savu produktu, piedāvājumi, social media, visādas akcijas, celebrity, slavenību izmantošana. Produkta vērtības, produkts, cik viņš ir tehnoloģiski attīstīts, vai liederības koeficients, kāds ir produktam, iepakojums, dizains un tā tālāk. Jūs labi redzat prezentācijā visu. Tātad par vietu, kur produkts būs izvietots, vai tas būs vairumtirdzniecība, vai tā būs mazumtirdzniecības kanāli, vai tas notiks caur pasta sūtījumiem, interneta vietnēs, veikalos. Tālāk jau ir tehnoloģiski arī visādi online jauni peer-to-peer, tas ir platformas menedžēšanas. Un tad pēdējais pazudums procesi. Servisa piegāde, atgriešanas, kā jūs visus procesus menedžējat. Tātad visi šie te marketinga miks sastāvdaļas ir vajadzīgas, lai jūs noteikti pareizi sava biznesa modeli, kas jūs būsiet, vai jūs būsiet dizaineru zīmos, vai jūs būsiet sporta zīmos, vai jūs būsiet luksus zīmos, vai jūs būsiet pop-up, īstermiņa, modīgs trenda, kaut kāds pasākums, vai jūs būsiet šie te eko ilgdzīvot spējīgās modes atbalstītāji. Kā jūs, ko jūs tieši tas atbilst par piedāvājumu vērtību tirgu, ko jūs piedāvājat, cik šis produkts ir vērtīgs, cik viņš šobrīd ir aktuāls, cik viņš ir vajadzīgs, kāda ir šī jūsu kolekcijas, jūsu zīmola pienesums modes pasaulē, ja mēs runājam tieši par modes pasauli. Tātad tirgus un patērētāja segmentēšana,
lai jūs pareizi varētu veidot savu dizainu, savu produktu, attiecīgi noteikt viņa cenu, vietu, tirgus, pozicionējumu. Jums ir jāsegmentē, jums ir jāsaprot, kuru klientu jūs uzrunājat tieši par šiem trendiem, kā Elīza pirms tam runāja, aktuālās tēmas par zemi, par gluten free, par narcisistiem. Attiecīgi, vai jūs uzrunāsiet Kim Kardashian, vai jūs uzrunāsiet Stella McCartney, 2 dažādi tirgi, vai jūs uzrunāsiet urbāno sportisko uz riteņa braucošo cilvēku, kam pilnīgi citas vērtības. Tātad vēl modeļu noteikšanai kanāli, kā jūs uzrunāsiet savu patērētāju, cik jums ir liels budžets arī mārketingam atvēlēts. Mērķa auditorijas tātad sasniegšana, arī tas, kā jūs komunicēsiet caur filmām, caur internetu, Facebooku, Instagramu, vai jūs veiksiet sociālus pasākumus, petīcijas pret zvēru izmantošanu, vienalga, kas ir aktuāls jūsu zīmolam, attiecīgi par kādu tēmu ir jūsu zīmols. To tēmu attīstot, aprunājot, apaudzējot ar visādiem pasākumiem, jūs varat viņu komunicēt, lai jūsu vērtības, jūsu zīmola vērtības nonāk līdz patērētājiem, kam ir līdzīgas vērtības, ko viņš arī meklē šajā produktā. Tātad pēdējais ir biznesa modeļa ķēdi, nosaka arī tas, kā jūs ražojat, kur jūs ražojat, kā jūs piegādājat savu preci. Vertikāli integrētās vai uzņēmumi, piemēram, Zāra ražo, Zāra piegādā, Zāra izplata, Zāra pārdod. No A līdz Z jūs varat ražot, jūs meklēsiet izplatītāju, jūs meklēsiet wholesale kanālus, vai jums būs aģenti vai šie distribūtori, vai jūs būsiet mass market, liels zīmols ar mass production, ar lielu apjomu, vai jūs būsiet limitēti luksus ar rokām veidots produkts, līdz ar to arī piegādes jums atšķirsies. Tātad nonākam pie jūsu zīmola. Tātad, lai mēs runātu par zīmolu, zīmols nav tikai logo. Zīmols ir visu jūsu produkta būtība. Viņai ir jābūt ilgtermiņai, konsekventi, jābūt ir vienotai. Jūs nevarat veidot produktu un komunikācija vai iepakojums vai piegāde, tas pats, kaut vai mašīna. Pirms mēs runāsim par luksus produktu. Luksus produkts, attiecīgi jums jābūt ir luksus veikalā, jāmeklē pozicionējums ar līdzīgiem. Luksus zīmolu jūs nevarat sūtīt pa pastu savam klientam, es runāju par Latvijas pastu. Jums ir jāsūta arī ar luksus segmenta carrier, pasta kompānija, piemēram, UPS. Tas viss ir pa imidžu, un tieši arī, ko Antons teica, kā jūs komunicējat, jums ir jānodefinē, kas jūs esat, ko jūs gribat sasniegt, kādā valodā runā šis klients, kāda kode viņam ir saprotama. Tātad pozicionējums vieta tirgū, tas ir, kur jūs gribat būt, vai jūs tur varat būt, vai jums tehnoloģiski kvalitātes ziņā, piegāžu ziņā, imidža ziņā, visi šie te iepriekš minētāji faktori vai atbilst tam. Ja neatbilst, kas jums ir jādara, lai būtu tur. Logo, zīmols, arī par to Latvijā satiekot daudzus zīmolus, zīmolu īpašniekus vai dizainerus drīzāk, teiksim, modes māksliniekus, kas strādā pie zīmola. Zīmola tehniskā, vizuālā puse neatbilst tam messageam, ko zīmols grib sasniegt, vai neatbilst gala patērētājiem, ko šis zīmols tā kā adresē, uzrunā. Iet runa, kad visi apmēram nosauc 35-gadīgu sievieti strādājošu, veiksmīgu, turīgu, kreatīvu, varbūt atkārtošos, un
šī viena sieviete, bet arī šī viena sieviete, 35-gadīgā kreatīvā strādājošā pelnošā, ir tik daudz dažāda, ar tik daudz dažādiem mēšanas paradumiem vai ģērbšanās paradumiem, tieši kāpēc viņai izvēlēties savu budžetu tērēt uz jūsu zīmolu, kuram, piemēram, logo īsti varbūt pat neatbilst jūsu zīmola identitātei, vērtībām, ko jūs logo varbūt robusts, viņš var būt ass, viņš var būt melns, viņš var būt pārāk aktīvs, viņš var būt pārāk minimalistisks, fonds, krāsa, lielums, punktiņi, kronīši, puķītes, visas šīs lietas, kas veidojot logo, veidojot zīmola logo, ir jāņem vērā, jo katra šī lieta viņam dod savu signālu. Katrai krāsai ir sava nozīme, katrai svītriņas šķīgumam, slīpumam ir sava nozīme, savs svars. To grafiskie dizaineri, es domāju, visi zina, bet modes dizaineri šīs lietas nemācās, līdz ar to viņi nezina. Tad viņi nonāk pie grafiskiem dizaineriem, kas uzstājas modīgu, pēc trendiem, modīgu logotipu, bet šis logotips neatbilst šim zīmolam, jo savukārt grafiskais dizainers neko nesaprot par modi un modes produkta pozicionēšanu un šiem te tirgiem, ko šis zīmols grib sasniegt. Un līdz ar to ir šis te gaps, kad it kā darbiņš ir izdarīts, logo ir smuks, vārds ir varbūt, nezinu, cik veiksmīgi ir izvēlēts, arī jāskatās, ko šis message tā kā dod, un vai pasaulē šis vārds arī nenozīmē dažādās valodās kaut kādu tulkojumu. Līdz ar to atkal šī te research izpēte, kas ir obligāti jāveic tieši par zīmogu valodu, zīmju valodu, vēsturi, lai būtu viss vienā tā kā coherent latviešu valodā. Uzrunas tonis, jā, ļoti svarīgi. Tone of voice, kā logo, tātad kā zīmols uzrunā, vai viņš lietišķi, vai viņš modīgi, vai viņš spēlīgi, vai viņš draudzīgi, vai viņš hipsterīgi uzrunā zīmola vērtības, tātad šīs vērtības, kas ir zīmolam. Ņemsim, piemēram, Stella McCartney, veģetārieta, vegāne, viņas ethical, viss fashions. Es strādāju Milānas ofisā pie Stella McCartney. Mums bija, tāpatās bija ūdens diena, mums bija gaismas elektrības diena, mums, protams, ka viss ēdiens bija vienīgi vegāns un veģetārs ofisā, un šīs veicinošās pauzes, lai būtu svaigs gaiss vai vide, office materiāli, krāsas izmantotās, viss sasaucās identitāti ar viņas zīmola identitāti, tas, ko viņa proklamē kā savu zīmolu, tādas ir arī viņas tā kā, vērtības, tas, ka neizmanto ne kažoku vai apavu vai somas, ir mākslīgās sintētiskās ādas. Tātad, un ko šis zīmols dod pircējam, kādu sajūtu, kad iegādājies šo zīmolu labāk par otru zīmolu, vai tu jūties tajā momentā apmierināts, vai tu jūties drošs, vai tu jūties modīgs, vai tu jūties piederošs kādai sabiedrības kārtai vai kastei. Jā, tātad šīs vērtības, ko zīmols spējīgs dot arī savam pircējiem. Nonākam pie dizaina. Tātad dizains šeit iet runa par kolekcijas izveidi. Viss sākās ar research, arhīvu, vēstures, ceļojumi, inspirācijas, iespaidi, kas jums dod šo te impulsu radīt kolekciju. Tātad jūs visu šo procesu visticamāk zinat, modes mākslinieki un modes dizaineri. Jūs strādājat pie kolekcijas, skices un dizaina izveides, albuma atlases, piegriežņu veidošanas, prototipu izveides.
posms, tātad modes biznesa ķēdē ir ražošana un piegāde, supply chain. Ražošana un piegāde, tas ir piegādes, ražošanas sadarbība ar audumu piegādātājiem, sadarbība ar outsourcētiem apakš uzņēmumiem, kas izšuj, piegriež, detaļas rada, kurpes rada, nezinu, visu, ko nosaukt. Tātad supply chain ražošanas piegādes ķēde, kad jums jau ir kolekcija, izveidot šie prototipi, jūs viņu esat prezentējuši modes veikaliem, modes bajeriem, ir savākti kādi pasūtījumi, vai jūs paši esat parakstījuši līgumus ar pagaidām varbūt vietējo Latvijas kādu modes veikalu. Jums sākās šis te prototipu ražošana jau par kolekcijas ražošanu. Tātad arī iesaistītie procesi ir ārpakalpojumu menedžments, loģistika un kvalitātes kontroli. Tas, ja jums ir sava šūšanas darbnīca vai savs ateljē vai sava komanda dizaina uzņēmums, jums ir vieglāk, protams, visu šīs kontrolas, kvalitātes, piegādes, terminus kontrolēt. Ja jūs to outsourcējat, meklējat uzņēmumus, kas ir spējīgi, kam pieder mašīnas vai saucamais know-how, tad jums ir jābūt pārliecinātam par šiem te ražotājiem, par viņu piegādes iespējām, laikiem, brāķiem, atgriezeniskām lietām, cik jūs pasargāti no viņiem. Lai nav tā, ka saražotu brāķu partiju vai citas krāsas vai izmēra atbilstība neatbilst pasaules kaut kādai skalai, kad jūs uzskaraties ar šo. Tātad arī juridiskās zināšanas vai palīdzība ir vajadzīga šajos visos procesos. Loģistika šeit ir tieši par piegādēm, par laikiem, par loģistiku arī, jā, varbūt šie pasta pasūtījumi, varbūt noslēgts līgums ar DHL vai TNT vai UPS, jāskatās arī visā pasaulē, kādas, uz kurieni labāki tarifi vai noslēdzot uzņēmumu līgumu arī par tiem pašiem audumu piegādēm, veikali iekārtojumu piegādēm, pasūtījumu izsūtīšanu, varbūt labas cenas. Un, protams, tas ir izvēloties labu sadarbības partneri, jūs neriskējat ar nozaudētu vai nozagtu kravu vai sabojātu kravu, vai arī, kad klients saņem pie durvīm door to door, pazīstamā, uzticamā busiņā UPS, tas vienmēr patīkami un arī jūsu zīmolam, tā kā arī piedod value added faktori. Un tātad piegādes termini par kolekcijām, piegādes terminus nosakat arī jūs un jūsu ražošanas vadītājs. Attiecīgi veikaliem ir svarīgi, kā arī Antons minēja, vai tūlīt pat uz vietas saņemt nedēļas laikā, tad jums ir vajadzīgs stoks vai jums ir vajadzīga ražošana, kas ļoti ātri ir spējīgi saražot nepieciešamo preci. Vai arī jūs, lai plānotu savus ražošanu, visu šo supply management un production chain, jums ir jau kolekciju piedāvājot pircējiem wholesalā, vairumtirdzniecībā, izstādēs vai showroomos, jums ir jānosaka savi piegādes termini, protams, respektējot arī modes kalendāra laikus, datumus, cik maksimums iespējams dot produktam ilgāku dzīves ciklu, iespēju būt veikalā un attaisnot un notirgot sevi. Lai nav tā, ka jūs piegādājat savu kolekciju, jums te aizķērās ražošana, neuzspēja sašūt, pēdējā mirklī aizsūtīja, klients saņēma tieši uz seiliem. Jūsu sadarbība ar šo momentu ir beigusies uz visiem laikiem. Tātad par nākamo procesu modes biznesā ir mārketings un PRs. Tātad zīmola izveide, PRs, modes skatas, izstādes, pārdošana. Jūs izveidojat zīmolu,
šo te logotipu, iepakojumu, tas arī ir mārketings iepakojumam, vai tas būs maisiņš, vai tas būs vēl viens maisiņš, vai tā būs pastkarte, vai tas būs lookbooks, vai tas būs katalogs, tas viss ir packagings un mārketings vai uzlīme, vai nezinu, tas ir, lai jūsu to community, jūsu klientu loku atpazīstamību arī veiktu, piemēram, uzlīmes veikali, hipsterīgi, sporta vairāk zīmoli izmanto, kad iet uz kafejnīcām un toaletēs uzlīmē savu atzīmi vai uz ielas uz stabiem uzlīmē savu atzīmi. Īstenībā ļoti lēts un vienkārši, bet savu zīmola logo atpazīstamības veicinošu lietu. Tātad pa PR šeit runa ir par atkal savas mērķa autorijas pareizi noteikšanu. Šobrīd var izmantot šos te Instagram blogerus vai modas blogerus, trendsetterus. Katrā community mūsu arī sabiedrībā ir noteikti trendsetteri, kas apmeklē šos te modīgos pasākumus, pasēdēšanas, produktu prezentācijas. Ļoti svarīgi ir noteikt savu mērķa auditoriju, lai jūsu mērķa auditorija nolasa pareizi jūsu zīmola vērtības, lai nav tā, kad, nezinu, pop dziedātājs nesā kaut kādu, piemēram, luksus ar briljantiem, izšūtu tēkreklu, un viņš dzied par ekonaturālismu vai, tas ir stulbs piemērs, bet lai jūs saprotat. Tātad pareizi izvēlēties šo te savu public relations komunikāciju. Arī šie te visi pasākumi, ko es minēju, aģitēt vai piedalīties, tas pats Rimī labestības diena, tas arī ir mārketings, kā sava zīmola atpazīstamību veicināt cilvēkos, raisot labestību par šo zīmolu, ka viņš rūpējās par iedzīvotājiem, ka viņš, es nerunāju tikai par modi, bet kopumā par mārketingu, līdz ar to, domāt plaši. Tātad vislabākais veids, kā savu modas zīmolu prezentēt, gūt atpazīstamību gan no preses, vai citur ir modas skates. Tā ir jūsu iespēja būt modas kalendārā, sevi pieteikt kā zīmolu. Jūs parādat tiešām veselu kolekciju, veselu zīmolu, kam ir konteksts, kam ir kaut kāda secība. Ja zīmols pirmajā gadā piesaka sevi interesanti, nākamajā jau modas skatē cilvēki gaida, šitais bija foršs, tad viņam arī ir jābūt foršam, viņam ir jābūt ar līdzīgiem kodiem, kā cilvēki viņu ievēroja, kas viņiem patika, lai zīmols katru reizi nav kaut kāds cits message, citas krāsas, trendi. Šobrīd modē ir Balenciāgā Vetements trends, tad visi šūsim lielās jakas, nākamgad būs hippie, Gucci, puķis un bandītis, tad nākamajā sezonā šis zīmols būs pārtaps no sporta uz hippiju romantisko. Līdz ar to, ja jūs veidojat zīmolu, viņu prezentējat modas skatēs, šī ir tā vieta, kur jūs varat parādīt savam mērķi pircējiem jūsu zīmola konsistenci, nemainīgumu, attīstību, protams, bet jūsu vērtības, kā viņas aug un attīstās, un tas rada arī drošību, kad viņš patērētājs zina, ko jūs nākamajā sezonā viņš sagaidīs, kādu stilu, vai viņam atkal ir jāmeklē atkal jauns zīmols, kas viņam patiks. Mārketings, pēdējais ir izstādes un pārdošana tieši, kā Antons arī teica, I like your point of view about fashion fairs. I really don't appreciate them as well. So, tātad modas, tas ir bizness. Līdz ar to visas lielās modas izstādes tiešām ir jābūt unikālam mārketingam, unikālai vietai, unikālam kaut kādam konceptam, lai tevi pamanītu. Pārsvarā tas ir bizness, lai jūs kā modas zīmols aizbraukt, iztērētu savus
2, 3, 4, 5, 10 tūkstošus eiro. Protams, ir arī paldies Latvijas investīciju aģentūrai, kas palīdz šos mērķus īstenot un cilvēki brauc. Bet tiešām lielākas iespējas, ja tiešām runā par komerciālu zīmolu, tad ir uz zīmolu ir jāstrādā, viņš ir pareizi jākomunicē, jāmāk zināt, uz kurām pogām spiest, kā jāraksta, kādā valodā jāraksta, par šiem tirgus izvēlēm, kas šajā tirgu ir svarīgs. Ja visa kolekcija nebūs svarīga, varbūt kāda daļa būs svarīga, tad attiecīgi izvēlēties, ko jūs sūtat tam tirgum. Kolekcija šajās lielajās izstādēs ir jābūt ļoti aktīvam pārdošanas tīmam, lai sasniegtu rezultātus. Un, kā teica arī Antons, ir vēlams, lai būtu kāds no malas aģents vai cilvēks, kāds mentors, kāds ieteicējs, kas savā vai blogā vai Instagramā vai kaut kur ieliek, ka šis zīmols pievēršiet uzmanību, viņš ir vērts, lai jūs viņu pamanītu. Un pārdošana pēdējais posms, tātad bijās arī šīs sales kampaņas pārdošanas showroomos vai izstādēs, jā. Tātad tā ir vieta, kur jūs komunicējat savu zīmolu, kā jūs viņu izstādat, kā jūs pacienājat arī tos pašus vai studentus vai žurnālistus ar tēju, kafiju vai rīkojat kādu modes skatu izstādes vidū. Tas arī viss ir mārketings, PR. Tātad pēdējais posms nonākam pie zīmola tirzniecības un distribūcijas. Ir divi veidi, kā savu zīmolu tirgot, vai tas ir vairumtirdzniecībā vai mazumtirdzniecībā. Šobrīd runāsim par vairumtirdzniecību vai wholesale. Tātad šis process notiek tā, ka jūs saražojat kolekciju, jūs viņu stādat priekšā šajā izstādē vai showroomā, pie jums nāk patiešo veikalu īpašnieki, iepērk no jums kolekciju par vairumtirdzniecības cenu. Viņi savukārt uzliek savu koeficientu un tālāk tirgo veikalā par savu cenu. Arī kā Antons teica, ļoti svarīgi ir cenai saskanēt, ja jums ir jūsu online veikals vai jūs pārdodat tālāk wholesale, lai šī cena maksimums tie var būt kaut kāda 15–30 eiro, kas varijē, bet, principā neiesakam, jo cietīs vai jūsu klients, vai jūs paši, atkarībā uz kuru pusi tā cena iet. Tātad multibrendi veikali, multibrendi online veikali šobrīd ļoti aktuāli. Un reģionālie aģenti arī šeit ir tie distribūtori, lielie, kas iepērk par zemāku wholesale cenu, un tālāk jau ar jūsu produktu dara viņu izplata savā labā zināmā reģionā ar saviem kontaktiem. Ja īpaši no Latvijas mums nesniedzas rokas Arābu valstīs, mēs nepārzinām viņu tik labi tradīcijas, kultūras, lai mēs varētu izsakot vai zīmolu labi pārstāv, vai viņš ir pienācīgi izstādīts veikalā, vai apkārtējie zīmoli, kas atrodas veikalā, arī atbilst mūsu zīmola identitātei, cenu politikai, kategorijai. Tātad ir ļoti svarīgi šie te reģionālie aģenti vai distribūtori, kas pārzina katru savu konkrēto tirgu. Šādu tirgu arī ir Āzija, kur ir īpaši noteikumi un prasības. Šāds tirgus ir arī Arābu un arī Amerikas tirgus, ko mums no Eiropā ir savi likumi. Eiropā ir visvieglāk, visas piegādes, muitošanas un nodokļu lietas. Tirgi, kas ir ārpus ekonomiskās zonas, ir arī no kultūras viedokļa ir grūtāk pārzinami. Arī vajadzības un ko viņi meklē produktu tieši vērtības ir vispirms jāizzina, vai jums vispār vajag lausties tajā tirgu iekšā, vai tas tirgus atbilst jūsu produktam. Tad
mazumtirdzniecība. Tas ir jūsu zīmols, un jūs pārvaldat savu ražošanu, ideju līdz pārdošanai. Tas prasa vairāk resursus, tas prasa, lai jūs varētu pārdot savu produktu, tas prasa, lai jums būtu savs veikals, lai uztaisītu veikalu savā zīmola identitātes stilā, tam vajadzīgs ir arhitekts, tam vajadzīgs galvenokārt ir prasmīgi pārdevēji, lai produktu pārdot. To mūsdienās tīpaši Latvijā ļoti liela problēma. Pārdevēju kvalifikācija, zināšanas par modas biznesu, klientu apkalpošanu, vēl joprojām ir centrā tirgus līmenī, diemžēl. Tātad savs online veikals, tātad atkal ievērojot online veikalu, uztaisīt dažādas, tātad varbūt sākums jūs caur wholesale iet, vai jūs varat uztaisīt no sākuma jau savu online veikalu, nesagaidot kaut kādu augļus un naudu atkarībā no jūsu budžeta un naudas līdzekļiem, ko jūs varat atļauties investēt savu tātad zīmoli, distribūcijas, tirzniecības kanālu izveidē. Un pop-up pasākumu, tas var būt īslaicīgs pasākums, ko jūs uztaisat, lai launčotu kaut kādu savu produktu vai kolekciju, vai pamēģinātu tirgu konkrētā pilsētā vai valstī. Kopīgs abiem šiem, gan mazumtirdzniecība vai vairumtirdzniecība vai vēl viena forma, rītā tātad ir outlets. Outleti, tas ir ļoti liels bizness. Principā, agrāk mums likās, ka outleti dažādi ir tātad bijušās kolekcijas pārdod, bet ir arī, ka lielie zīmoli saviem outletiem speciāli ražo šīs kolekcijas un lielos apjomos. Tāpat jūsu monobrendu zīmola outlets. Dažādi, viena ir kā forma, viens nosaukums, bet dažādas formas. Tātad distribūcijas šie kanāli var būt, kā es teicu, tiešām mazumtirdzniecība, jūs gala patērētājs, šeit jūs uzrunājat savu klientu, kādā tonī jūs gribat, kāds jūs esat, šeit jūs pilnībā menedžējat visus procesus, jūsu izvēli, bet prasa lielākus resursus. Tātad viena līmeņa ražošana ir ar šo te wholesaleru pa vidu, šo te veikalu, kas nopērk no jums kolekciju un tālāk jūsu ideju, jūsu produktu, investējot savus resursus, naudu, pārdevējus, veikalu, online, PR, visu to. Protams, sadarbībā ar jums, cik attiecīgi jūs būsiet ieinteresēti atbalstīt savus pārdevējus, savus veikalus ar aktivitātēm, ko jūs veicat marketinga labā, tik arī jūsu zīmols būs veiksmīgs viņiem. Un tātad trešais, kā es minēju, ir iešana caur šiem te lielajiem distribūtoriem, aģentiem ārvalstīs. Tātad, beidzot manu uzrunu šodienas prezentāciju, es apmēram mēģināju nosaukt visus cilvēkus, kas būtu iesaistīti modas biznesa šajos visos etapos. Tātad, sākot jau no dizainera, piegriezēja, modelētāja, ražotāja, pircējs centrā, tātad grafiskais dizainers, arī stažierus, neaizmirst, ir ļoti svarīgi izmantot, apmācīt kā savu resursu, dot viņiem iespēju mācīties, savukārt jūs dizaineri gūstat vēl vienas rokas. Jā, tātad paldies. Paldies tādās. Šajā brīdī mēs startējam ar jautājumiem. Mums ir kādi jautājumi. Drīkst iztaipīties, lai jautājumi rodās. Es taipās, redz, es teicu, vajag iztaipīties. Klausiet mani. Man jautājums šobrīd par Latvijas tirgu. Nereti Latvijas zīmolu izmanto gan retail, gan wholesale vienlaicīgi. Jo tas droši vien ir tāds izdzīvošanas moments kaut kādā posmā. Varbūt tavs viedoklis, kā tu uz to skaties. Piemēram, ir savs konceptu veikals, bet tikpat labi to zīmolu var nopirkt arī vairāku brendu veikalā. Un ne tikai Latvijā, bet arī pat ārvalstīs. Ka tas tiek miksēts. Es
to skatos ļoti pozitīvi. Es domāju, ka jebkuram zīmolam, tā ir uztaisīt savu veikalu, tas ir ārzemēs. Tas nebūtu iespējams no sākuma. Parasti sāk ar vairumtirniecības attīstīšanu, apgrozījums aug, kļūst arī rodās naudiņa, lai uztaisītu savu veikalu. Latvijā, kā es teicu, var sākt no ķēdes otra gala, uztaisot vispirms savu veikalu, un tad mēs meklējam iešanu uz ārpusi. Biznesa modeļi ir dažādi, bet tas, kad retails, wholesaleam viens otram netraucē Latvijas mērogā, tas ir pilnīgi noteikti. Es domāju, ka tas ir pat nepieciešams, jo šeit arī physical stores ir jābūt veikalam, retailam, savam veikalam, kur klients var aiziet, aptaustīt, sajust, komunicēt ar šo zīmola patiesajām vērtībām, jo multibrand veikalos viņš nekad nedabūs šo saikni ar šo katru zīmola identitāti vai ar tām vērtībām, kā viņš to var dabūt tikai jūsu veikalā. Attiecīgi, šobrīd tie veikali, kā jau teica arī Antons, e-commerce attīstās, jo cilvēki grib ātrāk, lētāk, visāds akcijas, pa brīvu piegādes, arī zīmoli, kas Latvijā nav nopērkami. Protams, ka mums viņas ir jāpērk online veikalos, ja vienīgi mēs visu laiku neceļojam, mums nav iespēja arī ceļojot nopirkt physical stores, bet šie offline physical stores nākotnē kļūst par jūsu zīmola meku, jūsu iespēju parādīt jūsu zīmola vērtības tieši gan interaktīva, gan apkalpošanas customer service līmenī, gan tātad, iemiesot visas. Paldies par jautājumu. Okay. Un varbūt vēl viens jautājums par online veikalu. Jaunam brandam jūs iesakat investēt laiku, resursu, finanses, veidojot savu unikālu online veikalu, tātad savu mājaslapu ar pirkšanas iespējām, vai tomēr sākt un kādos lielu brandu online veikalos, tādā kā Amazon, piemēram, kur sākt? Viss ir atkarīgs no zīmola pozicionējuma, kas jūs esat pa zīmolu, kāda ir jūsu mērķa auditorija, kāda ir jūsu cenu politika, kāds ir jūsu imidžs. Amazons noteikti ir cits imidžs. Amazons ir milzis un vairāk saistās ar Ķīnas produktu, mass production. Ja jūs esat modes zīmols vai designer zīmols vai handcrafted, kā jūs sevi pozicionējat, Amazon gan jau, ka nebūtu īstā vieta, kur sevi piedāvāt, noteikti, kad ir tāpatās vai cik nopietns jūsu zīmols. Ja tas ir Etsy, ja jūs sākuši taisīt savas krēles, jūs varat teikt Etsy. Ja jūs zīmols, bet par savu online veikalu viss ir atkarīgs no finansēm. Tātad online veikalu administrēšana, palaišana, dizains, atkal cik nopietns jūsu zīmols varētu, manuprāt, vidēji sākot no 5, 6, 7, 10 tūkstoši izmaksāt šī palaišana tālāk, vai jums ir zināšanas administrēt, piesaistīt maksājumus, atgriešanas kvalitātes, nezinu. Es gribētu pajautāt, kuru Latvijas modes zīmolu jūs varētu nosaukt par paraugu un kāpēc? Visi draugi apvainosies. Domāju, ka ir daudzi, katram ir sava niša, katram ir sava joma. Ir mākslinieki, zīmoli mākslinieki, ir zīmoli komerci. Tātad šeit arī jums ir jāizsver, vai jūs gribat būt komerciāli zīmols, ražot, lai pārdotu, lai gūtu peļņu, vai jūsu misija ir pasaulē dot mākslu, kaut ko jaunu, citas vērtības. Līdz ar to šajos
dažādajos novirzienos mums ir arī dažādi pārstāvi, bet es šodien izvairīšos kādu saukt. Jā. Paldies! Meistarīgi izslīgāts ar šo jautājumu. Es ļoti braukaties jautājumu. Mums reiz 2 rokas ir labi. Ko es nezinu, kur bija pirmā? Es pa Latvijas modi vēl gribēju tikai pateikt. Tātad par zīmoliem ir daudz, kas ir vietējā mērogā ļoti smuki visu dara, ļoti šītas PRs, superīgs produkts, pērkams, smuks, garšīgs, iepakojums, viss pasākumu modes skats. Bet vai tas atkal ir zīmols? Ja zīmols ir, teiksim tā, uztaisīja modes skati, prototipus, modes skati vai izpārdeva draudzenēm, vai varbūt minimāli kaut ko vēl sašūl. Tas tāds, manuprāt, egoismu sava apliecināšanai, bizness, sava iegribas. Tas nav bizness, šeit nevar runāt par biznesu. Ja cilvēks domā attīst savu zīmolu un eksportē un dod darba vietas, konstanti nodarbina darbiniekus, šis ir zīmols, un tādā ziņā mums ir daži, kas uz to iet. Jā. Paldies. Narcis minēja. Drīkst. Redzu ārkārtīgi kompetentu cilvēku, tāpēc gribu pajautāt tādu lietu. Pieļauju, ka jūs esat izpētījusi ļoti dziļi šo jomu, un es domāju, arī ļoti plaši pasaulē noteikti. Un gribu pajautāt, jūsu viedokli, vai ir kāds, pareizāk sakot, jums ir zināms pasaulē tas galējais punkts, kurš pārdevējs, modernāko pārdošanas ideju, ko pasaulē šobrīd pielieto, lai pārdotu apģērbu? Tieši no tehnoloģiju viedokļa? No visa kopumā viedokļa. No tehnoloģiju viedokļa šobrīd jātiek runa par interaktīvajiem spoguļiem veikalos. Veikalos no plauktiem tiek uzrunāts pircējs, un viņš tiek noskanēts, viņam tiek ierosināts viņam nepieciešamais tieši izmērs. Līdz tam jau, kad pasniegsies ārā, šis te izbīdīsies un iedos un uzvilks robots virsū. Es nezinu, viss ir atkarīgs no šī zīmola koncepta, bet tālāk jau katram zīmolam ir sava stratēģija, cik viņš grib būt pār visur. Vai ir tāds zīmols kā Selīna, kurš ir kluss un nemanāms arī savā komunikācijā, minimāls, arī veikali pasaulē nav daudz. Vai tas pats arī man pēdējā darba vieta un The Row, amerikāņu luksu zīmols. Kā pārdot, galvenais ir pārdot preci, ir šīs preces cildināšana, labo lietu izstāstīšana, šīs te vērtība, ko cilvēks tiešām nopērkot šo lietu, nevis tikai apmierināt tā brīža vajadzību vai kaut kādu drošību, ko viņam tas zīmols dod. Vakardienas modes skatas, modes nedēļas atklāšanā aizvakarā arī bija redzams veiksmīgs Latvijā modes dizainers, kurš slavina citu ļoti slavenu modes zīmolu, sevīm nesājot šī zīmola logo. Jautājums rodas, kāpēc? Kāpēc tu reklamē citu, ar ko tu, kāpēc tu neej ar savu? Un tad man tā pēdējais tāds āķis, ko gribēju pajautāt, ir tieši šāds, teiksim, tāds ļoti cēls zīmols pasaulē. Kādus pārdevēju, kādu pārdevēju viņš izvēlās, kas pēc tam viņa to zīmolu pārdod. Pat tieši to. Piemēram, Hermes veikala pārdevēju, kas varbūt 30 gadus tiešām pārdod zīda lakatu vai attiecīgi tikai šīs te somas.
Viņš zina klientu vārdā, viņš zina klientu vēsturi, kādas šos somas viņš ir nopircis, vai kas ir bijis problēma, vai viņš ir pirmais tas, kas uzvanīs vai atliks. Šis ir tas customer service, kas ir neatņemams šajā modernajā robotu pasaulē. Šis te humānais saskarsme un zināšanas un neuzbāzība, inteliģence pārdevēja. Šeit Latvijā mums par pārdevējiem, tāpat kā kafejnīcās, strādā studenti, kam tas ir īslaicīgs peļņas avots, īslaicīgs darbiņš. Visu, kas ilgi nebūšu pārdevējs, bet tiešām pārdevējs tā ir ļoti svarīga. Un mums Latvijā, kāpēc biznes, Latvijas modes biznes neattīstas, jo nav pārdevēju. Es nerunāju par veikalu pārdevējiem, es runāju par tirzniecību šiem te eksporta menedžeriem vai attīstības menedžeriem. Trūkst pārdošana. Trūkst zināšanas. Paldies. Nu tad noslēdzošais jautājums. Lūdzu. Paldies. Es gribēju pajautāt par cenu politiku. Iepriekš tika minēts piemērs, ka, teiksim, zīmola internetu veikalā preci pārdot par 100 eiro, tad vajadzētu nodrošināt, ka arī citi veikali par aptuveni tādu pašu cenu pārdot. Tad jautājums ir, kāda ir jāpiedāvā tā vairumtirdzniecības cena? Kāds ir parastais standarta uzcenojums, ko grib veikali paturēt savu? Standartā un arī atkarībā no valsts, principā minimālais 2,3. Tas ir tā kā vissliktākajā gadījumā, ko veikals tā kā varētu likt. Protams, kad ir tā kā arī bija rakstīts marketinga mikstā, ka var uztaisīt speciāli samazināt cenu, lai ieietu kādā tirgu, vai mākslīgi uzcelt luksus cenu, lai pēc tam taisītu atlaižu sistēmu un cilvēks uz atlaidēm psiholoģiski iepirktos, viņam liktos, ka viņš, bet cena ir 2,5. Piemēram, tavs ražošana krelle izmaksā 20 eiro, tu viņu, lai nomiksātu savu diegu bumbiņu cilvēku rokas, plus vēl pats būtu peļņu apmaksātu šo te ofisu, kur jūs strādājat, vai gaismu, elektrību, ūdens, kafiju, toltes papīru un tā tālāk. Minimālais koeficients 2,5, tad attiecīgi šis te cilvēks nopērk viņu par 75 eiro, viņš uzliek vēl savus 2,5%. Attiecīgi, ja tu izlaiž šo wholesale starpnieku posmu, pats veikalā savā tirgu, tu pats uzreiz var nopelnīt šos 120 eiro. Un tā kā, bet tev ir jāņem vērā visi šie te kosti un visi resursi vajadzīgie, lai pats veikali. Bet tā peļņa, protams, ka ir interesantāk. Līdz ar to vairāk veikali, viņi ieiet tirgu, izmēģina tirgu caur wholesale kanāliem. Kad wholesale kanāli vai frančīzes ieņēmuši tirgus uzticamību, tad viņi nāk un paši ar saviem veikaliem attīst. Jo šīs te margins, ko viņi var nopelnīt, ir 6,5. Tik liels. Paldies! Paldies! Elīza, liels paldies tev! Tu paliec nedaudz skatavītes. Vēlos aicināt šeit arī Luīzu un Antonu. Please welcome on the stage. We want to say thank you, all you together. Please welcome on the stage. Kārtīgs, opā, kā ir uzšāva, kārtīgs ovācijas. One more time, thank you for sharing your experience and knowledge. Es vēlētos, lai mēs uztaisam ātriem fotogrāfiju, jūs palieciet dāmas kungi savās vietās, un es varētu lūgt jūs nākt šeit ar muguru pret auditoriju. So, we will make a picture with the audience. Kāds modes māksliniekiem ir tāds spilgts izteiciens vai kliedziens, ko mēs varētu reizē uzkliegt? Kurš nāk no priekšas mums fotografēt? Tā, būs 3-4 fashion. Izmēģinām 3-4. Kurš vaki vēlreiz? Esat gatavi? 3-4. Rokas gaisā, 3-4. Ko saka mākslinieks? Es varētu? Ideāli. Super! Liels paldies! Thank you very much! Vēlreiz vēlos teikt lielu paldies arī
labāko draugu un cilvēkus, kas ir gatavi palīdzēt. Kā jau Elīza arī pieminēja, ka ja viņiem var iet un, teiksim, jūs doties uz izstādēm un tā tālāk, viņi ir tie, pie kuriem jūs varat vērsties. Jā, paldies arī izstāžu centram un tiekamies jau citā reizē, Līgā konferencē, semināru.